Sveicināti skatītāji mūsu ciklā par Jēzus brīnumiem. Esam jau pāri pusē mūsu līdzību apskatā tikuši, un man atkal ir prieks būt kopā ar mācītāju Dagniju Lapu. Labdien! Viņa kalpo salacas un masalacas draudzēs un tās brīnišķīgas draudzes. Un šajā reizē man sauc Ģirs Rozners arī, un es gribu ar jums kopā un arī ar Dagniju pārunāt Lūkas evaņģēlī 14. Nodaļā. Nelielu tādu epizodi no Jēzus ciemošanās, kādas farizeja ievērojam, farizeja namā, kā šeit ir teikts tekstā, no 1. Pānta 14. Nodaļa. Jēzus kādā sabatā iegāja ievērojama farizeja namā maizi ēst, un tie viņu novēroja. Redzi, viņu priekšā bija kāds cilvēks, slims ar tūsku. Jēzus vērsās pie farizejiem un likuma zinātājiem un jautāja, vai drīkst sabatā dziedināt vai nē? Bet tie klusēja. Tad Jēzus ņēma un dziedināja šo vīru un ļāva tam iet, un tiem viņš sacīja. Kurš no jums, ja tam dēls vai vērsis sabatā iekritīs sakā, to tūdaļ nevilks laukā? Tie nekā uz to nespēja atbildēt. Nu, mēs atkal jūtam stāsts, kurš ir pilns ar spriedzi. Un patiesībā viņš jau mums arī atgādina jau iepriekš aplūkoto iepriekšējā nodaļā Lūkas evaņģēlī 13. Nodaļas no 10 līdz 17 stāstu par savilkto sievieti, kur arī bija cilvēki un bija farizeji un bija sinagogas priekšnieks, un sieviete bija arī atnākusi klausīties Jēzu, un Jēzus viņu aicināja. Un tajā reizē arī es izteicu arī šo te niansi, varbūt tie, kas nav skatījušies to pārraidi, tiem būs interesanti uzzināt, ka Jēzus, nu teiksim tā, ir tikai 7 reizes evaņģēlijos, kur viņš pēc viņa iniciatīvas veic dziedināšanu, kur viņš aicina cilvēku un saka, es tevi dziedinu, es tevi gribu palīdzēt. Pārējās visas reizes ir, kur cilvēki paši nāk pie Jēzus, bet 7 reizes ir, kur Jēzus pats vēlās dziedināt cilvēku, un visu šīs 7 reizes notiek sabatā. Nu, te ir atkal viena no tām reizēm, mēs redzam. Un pirmais jau, kas piesaista uzmanību, ir tas, ka farizeji viņu novēroja. Nu, kas te notiek? Kāpēc ir tāda vērošana? Nu. Un kāpēc viņi tik nerunīgi uz Jēzus atbildi jautājumu arī? Pirmkārt, varētu teikt, interesanti tas, kad Jēzus aizgāja pie šiem farizējiem. Viņš zināja viņu nodomu, jo te ir uzrakstīts, ka viņš tika novērots, un Jēzus noteikti zināja šo nodomu, ka viņš tiks novērots. Un tad paceļās jautājums, kāpēc tad Jēzus gāja? Bet nebija kur iet, jā. Viņam nebija ko darīt, vai viņam nebija kur citur, jo parasti mēs zinām, kad ir rakstīts, ka Jēzus aizgāja pie tiem muitiniekiem un grēciniekiem. Un šeit viņš aiziet, acīm redzot, viņš bija aicināts, iespējams, aiziet pie šiem farizejiem, kuriem ir pavisam slikti motīvi. Pieķert Jēzus kaut ko, kaut kam sliktam. Nu, jā. Un ja tas bija ievērojami farizeja namā, ka mēs redzam, ka tur bija arī šis tūskas slimais, tad kāpēc viņš tur bija? Nu, kas ir tūskas slims? Tas ir laikam tāds cilvēks, kuram, kur ķermenis... Ūdens krājās, viņš viss tāds... Tā es arī apmēram saprotu, jā, es neesmu gan mediķis, jā. Tavuprāt, viņš tur nav nejauši? Man tā vairāk šķiet, jo tālāk Jēzus runā par to, kā uzvesties viesībās, acīm redzot šis cilvēks, jo pēc tam Jēzus šo cilvēku aizsūta projām. Ja viņš būtu īsts viesis, tad droši vien, kad viņš arī tur paliktos pēc dziedināšanas. Ļāv tam iet? Nu, jā, ļāv tam iet, viņš jo... Viņš bija pasaukts... nav šeit teikts, bet viņš tur bija, un ja viņiem bija īpaši nodoms novērot, un interesanti tas, ka es lasīju kādos komentāros, kad farizeji uzskatīja, ka tūskas slimība tā ir amorāls dzīves rezultāts, un tas vēl jau vairāk, jo viņi jau ar tādiem amorāliem cilvēkiem nebiedrojās. Nu jā, šī antīka aizspriedumi par slimību cēloņiem, tie ir ļoti tieši tā, dīvaini. Bet es te gribēju pieminēt, neskatoties uz to, kādi bija farizeja motīvi, Jēzus
gāja, lai viņus virzītu tālāk uz priekšu. Un atkal kādiem bija par ko varbūt Jēzum pārmest gadījumā, ka Jēzus gāja pie muitniekiem, grēciniekiem, farizēji droši vien pie sevis burbināja, ka tādas lietas dar, bet tagad viņš ir farizēja namā un varbūt atkal... Atkal tie vienkāršie ļaudis, kas ar viņu kopā ikdienā bija teicis, kāpēc viņš Bet šitiem? Jēzus gājies, izmanto visas iespējas, lai cilvēkus virzītu uz priekšu, uz pareizo domāšanu, uz pareizām attiecībām ar Dievu. Jo Jēzus arī Jūdas aicināja. Mēs varam teikt, ka viņā galīgi nav nekāds partijiskums. Vai, ne, vai viņš ir tikai ar trūcīgiem, vai tikai ar bagātiem. Nekā. Un viņš katru grib atgriezt, katru. Un šeit kaut gan nodoms nebija par labs. Jēzus tomēr gāja. Nu, kāpēc tie farizēji viņam tā kavējās atbildēt, kad viņš jautā, vai ir drīk sabatā dziedināt vai ne? Kāpēc klusums? Interesanti tas, ka farizēji nejautā. Tātad viņiem ir savs nodoms, viņi nejautā, bet Jēzus uzreiz iestājās. Un man liekas, ka tas jau arī viņiem bija kā tāds mazliet šoks, kad Jēzus īstenībā uzreiz pasaka viņu domas atklāti. Jo varizēji te neizsaka, bet Jēzus pasaka, viņi grib novērot, kas notiks tagad zabatā atkal. Un Jēzus viņiem pasaka priekšā rūku, jūs pa to domājiet. Nu, vai tad ir brīva vai nav brīva zabatā dziedināt, ja? Un īstenībā arī farizē saprat, ka īstā dziedināšana ir kas no kurienes nāk? No Dieva. Un tagad Jēzus jautā, vai tad Dievam ir tiesības dziedināt vai nav tiesības dziedināt? Un viņi ir tā kā apstulbuši, viņiem nav vairs atbildes, jo Jēzus nejautā, jo farizēji to redzēja kā darbu. Un Jēzus nejautā, vai ir brīva zabatā strādāt. Bet viņš prasīja, vai brīvi dziedināt? Vai Dievam ir tiesības dziedināt zabatā? Nu, tā atbilde, ko viņi nesniedz, varbūt bija tāda paklausies. Ja šis tūskas slimnieks jau nav šodien saslims, un varbūt, ka tā viņam nav nekāda arī hroniska vai tāda akūta lieta, kas šodien jādara. Tā. Nu, droši vien labāk būtu, ka tu ar viņu nodarbotos kādā citā dienā, jo šodien ir sabats, šodien ir svēta diena, šodien mēs sēžam pie galda, mēs ēdam maizi, mums ir gudra jārunā. Tā droši vien viņi gribēja viņam atbildēt. Jā, bet viņi neuzdrošinājās, jo viņi bija pārsteigt no Jēzus rīcības un šī tiešā jautājuma. Jā. Jo viņi domāja to pavirzītu, viņi uzskatīja, ka tas ir darbs, bet Jēzus saka, tā ir dziedināšana, ko Dievs dara. Un viņš negaidīja viņu atbildi tālāk, viņš ņēma, vienkārši ņēma, neprasīt ne ticības apliecību, absolūti neko, dziedināja un atlaida. Dziedināja un atlaida. Ka tā cilvēka kaut kādas izvēles vai kas pilnīgi nav atklāts. Jo šeit es saskatu, ka Jēzum nebija šī cilvēka izaugsme, bet šī farize izaugsme svarīga. Lai viņi pāriet no tā, kad no šīs darbu reliģijas, jeb to pārskatīties, vai drīkst vai nedrīkst, to mēs varbūt vēl varam pieminēt, pārbaudīt, ko tu dari zabatā vai nedari, man liekas, šodien tas arī ļoti aktuāli cilvēki. Ne tikai sev visu laiku kontrolē zabatā, es to drīkst darīt vai nedrīkst darīt, bet tas sliktākais, ka mēs novērojam, ko citi drīkst un nedrīkst. Un... Tu esi kādreiz tā jutusies novērota. O jā, bieži. Gribu teikt bieži, un tās ir ļoti nepatīkams sajūtas. Ja? Vai drīkst vai nedrīkst. Un tad ir nākošais jautājums, vai tā nav zabata pārkāpšana. Jā. Domāt par to, vai tu dari to, vai tas ir darbs vai nav darbs. Un ko otrs dara. Un ko otrs dara. Un redz, kā viņš šitā izdarīja. Jā, kāds viņš ir likuma pārkāpējis. Tas ir lielāks darbs nekā varbūt palīdzēt slimajam. Jā, droši vien, ka Jēzus tieši pret šo te veidu domāšanu arī vēršās. Tieši tā. Un dziedina tāpēc šo slimo cilvēku. Jā, jo šajā epizodē ir vairāk uzsvars uz farizējiem, lai viņus mainītu. Lai mainītu no tā, ka viņi domā, ka zabata tikai uz... Viņu domas kavējās tikai pie tā, vai drīkst zabatā vai nedrīkst. Ja? Viņu domas nav paceltas uz pašu radītāju, uz pašu dziedinātāju, pašu pestītāju. Un Jēzus te
grib cenšas viņus virzīt ārā no tā šaurā uzskata. Nu, man tāda sajūta, ka Jēzus vispār ceļās pāri šai reliģiskajai sistēmai, kur bieži vien cilvēks drīzāk padara nelaimīgas un ierobežo un paverdzina. Ja? Un viņš ceļās tai pāri. Ja? Un viņš ne tikai pasaka, ka sabatā tas viss ir darāms, un tas jūs vispār nesaprotat sabata būtību, un jūs nesaprotat vispār, kas uz šīs zemes ir galvenais. Tieši tā. Un viņš arī šo cilvēku, kā tu teici, ja, dziedina bez jautājumiem, bez kaut kādām ticības apliecībām. Tas nozīmē, ka arī šī klišē varbūt, ka mēs domājam reizēm tāpēc, ka es esmu tur grēkojis vairāk vai mazāk, man Dieva žēlstība būs mazāk pieejama, un Dievs man mazāk tāpēc mīlēs. Tas pilnīgi nedarbojas. Ja es tam visam iet pāri ar pavisam jaunu attieksmi, viņš ir gatavs pirmajam, ko sastop, parādīt žēlstību, vai ne? Un man tāds ienāca nu pat tāda doma, jo Jēzus te virz uz to, ka Dievs ir dziedinātājs. Un vai slimnīcās Dievs pārstāj dziedināt cilvēku sabatā? Dievs vai? Un te ir atkal tas, varbūt, tas farizeiskais skats, kas skatās uz ārstiem, kas ir varbūt arī ticīgi un saka, kā tā viņi tā neizkārtoja sev, lai būtu brīvi tā sabatdiena vai svētdiena, kāda, nu, kurai tam tā tradīcija kristīgā vai ne? Jā, un jautājums, vai sabatā bērni nedzimst? Jā. Vai viņam nevajag palīdzības? Absolūti. Jā, tieši vai Dievs nedziedina sabatā? Dziedina. Dievs nepārstājas dziedināt. Un Jēzus vēlējās viņa domas pacelt augstāk uz kas ir patiesais zabats, ka tas nav jautājums par strādāšanu, nestrādāšanu. Mm. Tas ir, protams, iekļauts un pakārtots, bet pamatā ir pestīšana. Pats Jēzus, es esmu zabata kungs, viņš sacīja. Nu, un noslēdzot, varbūt, es tev pārtraucu, noslēdzot, viņš uzdod atkal pretjautājumu. Jautājumu, kuru praktiski viņi paši bija iestādījuši. Jo viņiem manta bija svarīga. Kaut kā bija jāizdzīvo tomēr. Tieši tā, tieši tā. Jā, un lūk, tad, ja mans dēls vai mans vērs tur iekrīt, protams, viņiem bija atļauts to izdarīt. Mm. Bet lūk, parādīt žēlstību. Tas šausmīgs materiālisms īstenībā, ļoti, vai ne? Ļoti. Uz to savu mantu, uz to materiālo vajadzību ir ļoti orientēts, bet uz palīdzību vienkārši cilvēkam, kuram ir vajadzība, tur uzreiz. Un īstenībā, ko Jēzus saņēma tagad arī visi tie, kas klausījās, jo uz to šo beidzamo jautājumu tie nekā nespēja atbildēt. Tātad īstenībā viņi ar šo neatbildēšanu uz šiem diviem jautājumiem, īstenībā viņi piekrita šim pirmam Jēzus jautājumu, vai ir atļauts zabatā dziedināt vai ne. Tad ir atļauts. Viņa domas vismaz piespiest varbūt šajā brīdī tika virzīts uz to, ka viņa apliecināja, jā, ir brīvi. Nu, man bija tāds pēdējais jautājums, varbūt, ka tā ātri vēl pieskaramies tam. Redz, man tomēr nepamet šī sajūta, ka Jēzus ir tāds nedaudz provokatīvs šajā te. Viņš zina, ka viņš izaicina šos cilvēkus, ja? Viņš zina, ka viņš viņus kaitina, ka viņš dara tā teikt tā, ka viņi ir paliek varbūt iekšēji sadusmoti, ja, par tādu viņu uzvedību, un ne jau par velti, viņi jau arī par to piesīt krustā, ka viņš tā darīja, vai ne? Kā ir ar šodien? Varbūt šodien arī reizēm mēs sastopamies, ka dažādās reliģiskās tradīcijās ir kaut kādi principi, ir kaut kādi noteikumi. Nu, es, piemēram, biju kaut kādā ekskursijā uz, šķiet tā bija kāda katoļa baznīca, laikam Aizkrauklē, un viņiem tur uz durvīm bija uzraksts, ka šeit lūdzu dievnamā neienāk, tur sievietēm biksēs, tur vīriešiem šortos un tā. Un tagad es esmu no tādiem aizspriedumiem, piemēram, brīvs, un man draudz arī ir brīvi, un sievietes staigā, biksēs, un viss ir kārtībā. Un tagad es ar šo savu apziņu, ja, nu, piemēram, ja tā ir kāda sieviete, ja, viņa varētu iet tur iekšās ar biksēm un teikt, es esmu no tā viss brīvs, un jūs, nu, kāpēc jūs te ar tādiem niekiem nodarbojaties, tas taču nav mūsdienīgi, un nu, esiet taču bišķiņ domājiet plašāk un modernāk, un tādā veidā izaicināt šos cilvēkus, kuriem tomēr liekas, ka tā nav pareizi. Vai šāds teksts mūs kaut kā mudina tā rīkoties? Kā tev šķiet? Vai tomēr mums vajadzētu mūsdienās kaut kā nebūt tik provokatīviem? Man liekas, ka tu pareizu
vārdu, pateica provokāciju. Mm. Man liekas, ka šeit Jēzus nerīkojās provokatīvi. Mm-hmm. Viņam bija savs nodoms, kā arī šiem cilvēkiem palīdzēt iziet no tās domāšanas līmeņa un pacelt viņus augstāk. Mm. Ja mēs ejam tikai, lai parādīt savu provokāciju, ja nu, es tā daru, es esmu brīvs, un tam nav zināms segums, kā es cilvēkiem apkārtiem var palīdzēt, tad tā paliek tikai izaicinājums, un es domāju, ka to nevajadzētu. Tāds man, jo respektēt arī cilvēku viedokļu uzskats. Bet ja es redzu vietu, kur es varu palīdzēt, un tas ir kāds labums, un mēs cilvēks varam vest tuvāk Dievam, jā, tad jā. Nu jā, es domāju, ka šeit jāatšķir tā lieta, kad es kaut ko varbūt sevi gribu parādīt un kaut ko otram pateikt, ka viņš ir sliktāks vai ne, bet es esmu daudz labāks, tur ir atšķirības starp to, kur varbūt, kā Jēzus redz, ka cilvēki ir tiešām saslēgti, ka cilvēki cieši no brīvi, šiem aizspriedumiem, un ka tu nāc, lai cilvēks varbūt... Tieši tā, un šeit Jēzum bija tas nodoms. Un šeit arī viņš neko tiem pašiem farizējiem tādu nepasaka. Ne. Protams, Mateja evaņģēlijā cita nodaļa, kur viņš skaidra viņiem runā, bet šeit viņš viņiem tā arī neko tādu kritisku nepasaka. Viņš vienkārši izdara šo labo darbu. Tieši tā, uzstād viņam jautājumus, lai viņi sāk domāt. Jā. Un tas ir brīnišķīgi, ka mēs atkal esam piedzīvojuši vēl vienu stāstu, kurā patiesībā mēs redzam to, cik Jēzum cilvēks ir svarīgs. Katrs cilvēks. Un ka viņš pārdzīvo un jūt līdzi, ja šis cilvēks ir kaut kādu aizspriedumu varā un verdzībā no tā, kad ir kaut kādi likumi, noteikumi, kas viņu nevar atbrīvot, bet viņu tieši otrādi saslēdz un padara vainīgu. Jo pats Zabats ir pats Jēzus, kas atnes brīvību. Jā. Kas atnes skaisti, brīnišķīgi. Paldies mācītāju Dagnija Lapai par šīm pārunām. Un paldies arī jums, skatītāji, ka sekojāt mums līdzi. Esiet ar mums arī turpmāk. Visu labu. Visu labu. Dārgie klausītāji un skatītāji, ja jums šis raidījums interesēja un patika, atzīmējiet to attiecīgajā norādītā vietā. Un uzrakstiet lūdzu arī savus jautājumus vai savus ieteikumus turpmākiem raidījumiem, kas jūs interesētu, ko jūs vēlētos vēl dzirdēt, un mēs būsim ļoti, ļoti par to pateicīgi.